Jau daudzus gadus iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas nodot nolietoto un nevajadzīgo sadzīves tehniku. Jābūt iespējami vai nu tajā pašā veikalā atdot savu veco iekārtu, vai ja veikalam nav tādas platības, kur izvietot, tad veikalā būtu jāinformē, kur ir tuvākā vieta, kādā veidā cilvēks var bez maksas nodot savu nolietoto iekārtu. Protams, to var darīt arī nogādājot to uz dalītās svākšanas atkritumu laukumiem, kādi ir pašvaldībās izvietot. Tas noteikti būs daudz lētāk nekā vest uz mežu, jo šī gadījumā par to var piemērot arī attiecīgi administratīvo sodu. Šādu laukumu visā Latvijas teritorijā ir gana daudz, tomēr nevienmēr šis ir ērtākais risinājums. Tas, ko mēs no iedzīvotājiem biežāk dzirdam, kad man nav iespējas, man nav transporta, negribu, nevaru, nometu pagalmā, grāvī vai kaut kur citur, bet ne, tikai ne savā īpašumā tur, bet pirms pie daudzdzīvokļu mājas nometu. Šis, protams, nav saprātīgs risinājums, jo pie daudzdzīvokļu nama nomest leduskaps vai vecā plīts kļūst par lielgabarīta atkritumu, par kuru izvešana mājas iedzīvotājiem ir jāmaksā. Tā vietā ir daudz ērtāk un gudrāki risinājumi. Lielveikalos izvietot šīs te mazās elektronikas kastes, kur tu piemēram ej uz veikalu un vienkārši ieliec iekšā tur baterijas, skuvekļus, fēnas, jeb kas ir, teiksim, mazā elektronika, ja? Bet lielai elektronikai mēs atbrauksim pakaļ. Ja ir ko atdot, tad bez maksas atbraukt pakaļ un savākt piedāvā liela daļa atkrituma apsaimniekotāji dažādos Latvijas reģionos. Samērā bieži tiek rīkotas akcijas, kur laikā atkrituma apsaimniekotāji brauc uz konkrētām vietām, konkrētiem reģioniem, savākt nolietotās elektroiekārtas. Šobrīd šāda akcija organizē uzņēmums Cleaner. Šogad mēs esam nākuši piedzīvot ar iniciatīvu, ka mēs Rīgā katru svētdienu braucam pa mikrorajoniem. Runājam ar daudzdzīvokļu māju apsaimniekotājiem, lai iedzīvotājiem šī iespēja tik nodrošināt. Attiecīgi, mēs esam vienojušies par konkrētām dienām, ka mēs braucam, konkrēts maršruts, konkrēts grafiks, un tad iedzīvotāji bez maksas tūp pie savām mājām šo elektrotehniku var nodot. Akcijas laikā uzņēmums dosies arī uz Jūrmalu un Ropažu novadu. Jāpiesakās pie savu namu apsaimniekotāju, un tad mēs ar viņu komunicējam un veidojam šo grafiku. Un tad vai mūsu sociālajos medijos vai pie daudzdzīvokļu māju kāpņu telpām mēs izliekam informāciju par to, ka šajā svētdienā mēs būsim jūsu mikrorajonā tādā un tādā vietā no tikiem uz tikiem. Akcijas laikā tiek piedāvāta iespēja arī nodot tekstilu izstrādājumus. Tos iespējams arī atstāt speciāli tam izvietotos konteineros pilsētu teritorijās. Iedzīvotājs mēs ļoti aktīvi aicinam šo tekstilu dalīti vākt. Tas nozīmē, ka sadzīves zaļajā konteinerā būs arvien mazāk atkritumu. Iedzīvotāji varēs samazināt izvešanas biežumu, un tas nozīmē, ka arī samazināsies rēķinu sadaļa, kas ir atkritumi. Sašķirotais apģērbs, ja tas nav vairs lietojams, pēc tam tiek nodots pārstrādē. Savukārt bojāto elektrotehniku var sataisīt no vairākām izveidojot vienu jaunu, vai arī metālu, plastmasas un gumijas daļas pārstrādāt un no tām nākotnē ražot jaunus produktus. Ulds Birziņš, Igors Stāds, Dzintars Spriņģis, Latvijas Televīzija.